Ēka, kurā šobrīd atrodas Madonas pilsētas vidusskola, aizvadītajā mācību gadā atzīmēja savas pastāvēšanas 50 gadu jubileju. Kapitālais remonts te nebija veikts jau ilgāku laiku. Šobrīd īstenojot projektu vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana Madonas novadā, plānots atjaunot inženiertehniskās komunikācijas, izbūvēt modernas ventilācijas un apkuras sistēmas, kā arī izveidot ergonomisku mācību vidi. Projekts ir sadalīts 5-6 kārtās. Ko skatīsimies pēc finansējuma, cik mēs daudz varēsim atļauties, bet pirmā kārta iesākta, tā ir sporta zāles renovācija, kur tiek modernizēta un izbūvēta mūsdienīgiem apstākļiem sporta zāle, jo vidusskolā bija vislielākā aktivitāte, jo klašu telpas un viss pārējais ir jau netik senā pagātnē remontēts un taisīts, bet sporta zāle nav remontēta un nav taisīta jau principā 20 gadi. Jaunais saturs būtiski palielina gan sporta stundu skaitu, gan arī fiziskās aktivitātes tiek akcentētas īpaši jaunajā saturā un tātad moderna droša sporta zāle un sporta viss komplekss, tas ir tiešām būtiski mūsu skolai. Papildus ģērbtuves, sporta inventāra noliktava, trenažieru un aerobikas zāle, sporta skolotāja istaba un vēl virkni ieceru. Savukārt otrās kārtas ietveros pie esošā korpusa paredzēta divstāvīga piebūve un esošās ēdamzāles aktu zāles pārbūve par multifunkcionālu zāli. Piebūves pirmajā stāvā paredzēts izbūvēt bibliotēku, lasītavu un metodisko kabinetu, otrajā stāvā mūzikas kabinetu vienlaicīgi izmantojumu kā koru telpu un konferenču zāli. Telpās tik nomainīts grīdas segums, izbūvēts led apgaismojums un pārbūvēta zāles skatuve. Plus papildus piebūvējas mazliet plašāka, lielāka gaiteņa, lai būtu ērtāk starbīžos bērniem steigāt un vairāk vietas, kur atpūsties. Nobeigumu kārtā, sestai kārtā, tad, nu ja nu viss veiksmīgi un tiešām finansējumi pietiek, tad pieķeramies klāti pie pilsētas vidusskolas stadiona ar renovācijas. Līdztekus tam plānota teritorijas labiekārtošana, kā arī tribīņu būvniecība. Lielas cerības liekam arī apdzīvot skolas iekšpagalmu, kurā varbūt sapņojam gan par tādu brīvdabas varbūt skatuvīti, par amfiteātri, par teātra mākslas ieviešanu, pagalmu, kurā arī, kurš būtu piemērots skolēnu radošajām nodarbībām. Kā norāda skolas vadība, darbi visos posmos plānoti tā, lai būvniecības process netraucē mācību procesam. Šobrīd vadoties pēc epidemioloģiskās situācijas valstī, ar 1. septembri tas tiek plānots klātienē, par ko jau īpaši priecājas paši skolēni. Būt skolā labāk, jo ir grūtāk mācīties. Mājās tā kā patstāvīgi ir grūtāk, ja? Jā. Baigi bija grūtāk, tāpēc, kad dažas vēlas nebija, ko mēs arī nezinājām. Bija baigi grūti mācīties. Un mūsu klašu gan izmērs, gan teiksim, skolēnu skaits ļauj nodrošināt mācības klātienē. Plānojam pasākumus, lai ierobežētu skolēnu kontaktēšanos, domājam par plūsmām ēdināšanas procesā, lai nesatiktos. Domājam arī par blokstundām, par dažādu mācību priekšmetu integrēšanu, skolēnu un skolotāju sadarbību, lai tiešām padomātu par šo drošo vidi. Šobrīd ar akcentu liekot uz epidemioloģisko drošo vidi. Šobrīd plānojam ne tikai klātienes mācības, bet arī klātienes zinību dienu. Ar to arī sāksim. Bet te varbūt nedaudz tādu vēršu uzmanību, ka tomēr aicināsim būt vecākus ļoti saprotošiem, ka viņi ir tie, kas izglītojumos aizved un sagaida pie skolas un individuāli svin šīs zinību dienas svētkus. Un varbūt tāds izņēmums, tādu klātieni vairāk varbūt distancētu nodrošināsim tieši tām ģimenēm, kur bērns varbūt uzsāk pirmās skolas gaitas. Madonas pilsētas vidusskolā mācības šogad uzsāks vismaz 115 pirmklasnieki, savukārt skolā kopumā reģistrēts teju 1000 audzēkņu. Ceru tiešām ļoti lielu ģimeņu un vecāku atbalstu un sapratni ne tikai šajā, teiksim, apmācības procesā, bet arī tiešām ievērojot šos veselības un drošības jautājumus, jo bez sadarbības mēs to nevarēsim nedz noturēt, nedz īstenot. Un es domāju, ka pavasara posms mums patiešām lika nopietni uz to paraudzīties un kāda būs mūsu uzvedība un attieksme, tāda būs tā kopējā situācija. Tā ka es ceru uz harmonisku un veselu, sekmīgu jauno mācību gadu. Jāpiebilst, ka detalizēta informācija par zinību dienu un plānoto mācību procesu Madonas noda skolās būs atrodama Madonas noda mājaslapā, kā arī tiks izsūtīta paziņojuma veidā e-klasē. Sandra Zarķēlvis, Cāzars, Vīdzemes televīzija.